Augšdaugavas novada Kalupas pagasta centrā valda īsta svētku noskaņa. Šur pieradušies bērni, lai kopā ar Ziemassvētku vecīti labo feju un citiem tēliem dziedātu, dejotu, kā arī kopīgiem spēkiem rotātu eglīti. Tev pirmā iespēja pati labākā. Visa egle tava. Vēl tālāk, vēl aiz viena zariņa. Pēc labi padarīta darba par īpašu pārsteigumu parūpējās šefpavārs Haralds Saušs. Ar viņa palīdzību bērniem bija iespēja uz ugunskura un līdzās esošā grila pagatavot paštaisītus hotdogus. Hotdogu pirmo reizi cepi vai iepriekš jau bija kaut kad cepis? Pirmo reizi. Un jau sasviku edu kadu es. Jā? Jau daudz kad. Bet tas bija citā vietā, jā? Es šodien sataisīju eglīti uz izrotāju. Debam uz garšīgu kota un taisu hotdogus. Mājas arī ir eglīte izrotāta, vai tikai šeit? Mājas arī, viss ir uzrotāts. Mums nav virtuves, mums īsti nekā nav, bet mēs esam ārā, mums ir dzīvais ugunskurs. Un ko vēl bērni ēd? Nu, tie ir vienkārši hotdogs, maršmelovs, ugunskurs, kurās visas sildās. Par meistarklasi to nenosauks, jo meistarklasi tas ir tāds ļoti augstvērtīgi lika līmeņa pasākums, kur tu māci un stāsti un runā un rādi, bet ko mēs darām šodien? Mēs atpūšamies. Ir Ziemassvēt, ka mēs vienkārši vēlējāmies, lai šīta ciemata jeb Kalupas novada bērniem. Būtu vienkārši tāds Ziemassvētku brīnums. Lielākais ir tas, kas redz mirdzumu bērniem acīs, viņa smaida. Ko mēs vairāk varam vēlēties? Kalupas pagastam šefpavāra Haralda dzīvē ir īpaša loma. Lai gan vairāki darba gadi pavadīti Rīgā, savukārt šobrīd ikdien arī Latvijas pretējā pusē Liepājā, Kalupa ir Haralda dzimtā vieta. Šai pusē aizvadīti arī pirmie skolas gadi. Lai cik tu tālu dzīvē celtos, lai kur tu būtu, vienmēr ir patīkami atgriezties mājās. Ja tas vienmēr tu, jo tālāk ceļo, ja tu vairāk saproti, ka mājās ir zāle zaļāka. Vienmēr, kā ir iespējotājs kaut kur braucam un aicinu zvanu, mēs mēģinām maksimāli daudz tā kā savu laiku veltīt tev cilvēku priekam. Jo tas ir mūsu gandarījums, jo kā jau pavāri, mēs esam mākslinieki. Nevis mēs ejam pēc tās naudas, kā pārsvarā, viss varbūt domā. Bet mums lielākais gods ir, ja mums pasaka, paldies, bija garšīgi. Šajā reizē bieži izskanēja nevien no sirds bērnu pateiktais paldies, bet arī novēlējumi un iemācītie dzejoļi. Pīkos izcepsim, dāvaniņas taisīsim, dzejoļus skaitīsim, kļuņos dziedāsim, labus darbus darīsim un sūķus gaidīsim. Es novēlu sev un citam labus atzīmes skolā un lai visiem būtu prieks.